Dargie viesi, man liels prieks tiešām jūs sveikt viesnīcā, kurā es strādāju nevienu vienu gadu. Un patiesībā arī liels prieks vienlaicīgi sveikt cilvēkus, kuri dotajā brīdī mūs skatās onlainā, un kuriem laikam nav šīs iespējas man uzdot kādu jautājumu, bet jums tā iespēja pastāvēs, kas man visvairāk patiesībā arī biedē. Jo šodien es gribētu tikai padalīties ar to pieredzi, kas man ir pašam šeit strādājot konkrētā viesnīcā, jo mēs zinām, ka viesnīcas pasaulē ir daudz un dažādas. Ir tīklu viesnīcas, brendu viesnīcas, ir individuāls viesnīcas. Katrai viesnīcai ir definēts savs mērķa auditorijas. Tas ir atkarīgs no tā, kādus pakalpojumus piedāvā viesnīca. Viesnīca var piedāvāt konferenču segmentu, var piedāvāt vienkārši bed and breakfast opciju, var piedāvāt daudz dažādas spā, atpūtas, kā mēs redzējām arī kazino opcijas, arī Rīgā tās nav maz. Taču mūsu konkrētai viesnīca arī savu definētu mērķa auditoriju izejot no konkrētās lokācijas un tām priekšrocībām, kas mums ir. Jāsaka tā, ka lokācija mums pat pa sevi, kā jūs arī šodien ierodoties šeit redzējāt, diezgan atvieglināta un diezgan plaša. Tā nav reklāma, bet izejot no tā, mēs arī šodien parunāsim tālāk prezentācijā, jo lielai viesnīcai, kā mūsu, kas ir 205 numuri, prasās, lai tā būtu katru dienu piepildīta. Iepriekšējais lektors ļoti labi uzsvēra, ka ir ļoti daudz dažādu tūlu un opcijas, kādā veidā mēs varam atvieglināt viesa, atrašanos viesnīcā, lai saņemtu precīzāk pakalpojumus, lai viesnīca vieglāk ar viņu varētu komunicēt. Taču, lai šis viesis nokļūtu viesnīcā, viņam ir līdz šajienai jānonāk. Tāpēc es centīšos, varbūt katrs sevi atpazina vasarā, dodoties kaut kur. Taču gribu teikt, ka katram cilvēkam ir jānonāk līdz vietai, kur viņš atpūtīsies. Savukārt tā vieta, kur cilvēks atpūtīsies, arī meklē šo cilvēku, kurš vēlas viņu atrast. Pa ceļam mēs ļoti labi zinām, katram jums ir pieredze. Jūs esat bukojuši lidojumus, jūs esat bukojuši braucienus, jūs esat bukojuši tūres, jūs esat bukojuši sev viesnīcas numuriņus. Man varbūt tās neizdevās tik detalizēti parādīt to, cik daudz tur kādu logotipi, jo negribējās nevienu reklamēt, atteicās maksāt. Bet šī gadījumā es gribu teikt to, ka ir ļoti daudz dažādas rezervāciju platformas, kuras palīdz mums ātrāk, vieglāk nokļūt līdz tam mērķim, uz kuru mēs tiecamies. Tāds ir dažādas citreiz cilvēkam jau galvā karusels, viņš atmaina vienu biļeti, atmaina otru biļeti, saprot, ka tur, kur viņš bija nobukojis, bija lētāk, izdevīgāk, bija kaut kādi papildus bonusi un ej tagad visu to saskaita. Tāpēc, zinot to, cik cilvēkam nonākot līdz viesnīcai ir šat tad tāls ceļš, ja viņš bukot, teiksim, caur vairākām tūraģentūrām, viņam varbūt tās nav tās opcijas viesnīcas tiešā veidā pakomunicēt par savu rezervāciju, jo viņš ir visu jau nobukojis, viņam jau viss ir iekļauts paketē. Tādā veidā arī viesnīca nevar uzrunāt šo viesi un varbūt tās viņam pastāstīt detalizētāk vai pārdot kaut ko vairāk no tiem pakalpojumiem, ko konkrētā viesnīca piedāvā. Tālāk ejot prezentācijas, varbūt tās nerunāšu sīki, kā mēs segmentējam mūsu mērķa auditorijas, kā es redzu, šeit ir ļoti kolosāli kolēģi no citām viesnīcām, kas tās lietas detalizēt arī labi pārzina, un arī tie, kuri palīdz operēt ar tiem jautājumiem, bet gribas teikt to, ka, protams, ir tūra aģentūras, tūra operatori, ir korporatīvie klienti, ir daudz un dažādi sadarbības modeļi, kurus mēs varētu šodien izskatīt. Bet es šodien izskatīšu tikai vienu konkrēto gadījumu, kas mūsu viesnīcā ir devis ļoti labus rezultātus, tādā veidā atvieglinot ikdienas darbu un, kā mēs arī runājam, personalizējot attiecības ar klientu un palīdzot vieglāk ar viņu komunicējot sniegto servisu, kuru viņam vajag, un vēl jau vairāk palīdzēt viņam atrast to, par ko viņš pat nav aizdomājies. Tātad mums ir pakalpojums. Lai pakalpojumu cilvēks saņemtu, mums ir jādefinē cena, mums ir jāpārdod, un tālāk jau cilvēks veic savu rezervāciju. Šeit mēs redzam, kāda varētu būt izmisums, lai cilvēks varētu definēt, kādu tā cenu viņam vajadzētu ielikt.
jo atverot vienu, teiksim, platformu rezervāciju, mēs saprotam, ka cena tāda, citur cena ar vēl kaut ko, tur ir ar vakariņām, tur ir ar brokastīm, tas viss var radīt apjukumu. Varbūt tiem, kuri var, es pat tiem apzīmēm pateikšu, otašanī gadījumā ir domāti online travel agencijas, kas savā ziņā tā, ka palīdz mums piesaistīt daudz vairāk viesnīcu, lai lielāka izvēle ir, un tādā veidā, protams, arī jo lielāka izvēle, jo lielāka cenu konkurence, un tāpēc arī šīs platformas bieži vien katra ar kaut ko sevi pozicionē, ar ko viņi ir īpašāka un labāka. Protams, šīs visas sistēmas ir ļoti daudz, kā jūs pirmīt redzējāt pirmajā slaidā, sākot ar tādiem lieliem kā Bookings, Expedia, HRS, Orbitz, jums tie visi nav sveši, jūs to visu zinat. Viņus visus uzskaitīt būtu ļoti grūti, tāpat tās mēs arī varētu runāt par tādu segmentāciju kā B2B, B2C klientiem un caur kuriem viņi nonāk, caur lieltirgotājiem, bet šodien pieskarsimies tikai dažām tādām lietiņām, kas palīdzēs mums rast priekšstatu, kā tad mums ir izdevies atrisināt dažas lietas, lai mēs varētu personalizēt attiecības ar mūsu klientu un vairāk viņam sniegt pakalpojumus. Ko dara cilvēks? Šis izmisušais cilvēks, ko mēs redzam ekrānā, mēs viņu saucam par revenue manageru. Tas ir cilvēks, kuram ir jāsaprot, pa kādu cenu pārdot numuriņu konkrētā datumā, konkrētā periodā, konkrētā situācijā. Un kas notiek? Jautājums ir tāds, pa cik pārdot citi? Mēs skatāmies, definējam, kas tad ir tas cilvēks, kurš varētu atbraukt pie mums. Un mēs saprotam, kad ir arī blakus vēl kāda viesnīca, kur varbūt kaut ko tādu pašu piedāvā, kāda tad ir viņiem cena. Un tad mēs, protams, varam iet, skatīties konkrētajās otās, pētīt, kādas ir cenas, atvērt katru kanālu, apskatīties, kamēr tu vari vaļā, viņš jau ir nomainījis citu cenu. Tas arī prasa laiku un patiesībā tam darbam nav nekādas jēgas. Protams, mēs analizējam pasākumus, kādi notiek. Šogad mēs zinām, ka Latvijai ļoti nozīmīga svētka, simtgade. Mēs skatāmies, kas notiks dziesmu svētki, notiks dažādas sporta aktivitātes, notiks visādas lietas, par kurām varbūt tās netik daudz mēdījos ir izskanējis, bet viesnīcai ir jāzina tas vismaz pusotru gadu uz priekšu, lai neļautu pierezervēt pa ļoti lētu cenu, bet lai pataupītu rozīnīti īpašajiem brīdim. Tāpat tā šim cilvēkam ir arī jāskatās, tā teiksim, PMS sistēmā, kas ir mūsu katru viesnīcu iekšējā sistēma, kurā mēs redzam noslogojumus priekšu, kurā mēs noteikti arī varam redzēt, kāds ir bijis noslogojums pagājušajā gadu šo periodu. Tādā veidā kaut kādas provizoriskas prognozes veidot, kas tad notiks arī šajā periodā, kurā es vēlos ievietot konkrētu cenu. Tad viņam ir jāanalizē. Katram ir sava tabula, katrs veido savas skices un kā viņš to cenu domā. Saliek tādus pasākumus pret citiem pasākumiem, bet, protams, pasākumiem ir ļoti liela nozīme, ja tu atrodies šīs lokācijas epicentrā. Jo, ja pasākums notiek Rēzeknē, vai tas iespaidos mūs šeit Rīgā, arī ļoti grūti teikt. Tāpēc arī ir ļoti daudz tādi punkti, pēc kuriem mēs katrs no viesnīcas pārstāviem varam izdarīt savus secinājumus, kā tad es noteikšu, kāda būs mūsu cena. Tad, kad šis cilvēks ir sapratis, ka viņš ir nonācis pie cenas, viņam šī cena ir noteikti tālāk jāievieto pārdošanas kanālos. Tad sākās aktīvs darbs. Iedomājieties, cik daudz ir otas šie te kanāli, kā Bookings, Expedia, kā es jums sākumā minēju, to ir ļoti daudz. Tāpat tās ir GDS, Global Distribution Systems, kuras arī ir, tur arī ir šīs cenas jāpozicionē. Tālāk mums ir, protams, telefons, e-pasts, tiešās rezervācijas, mums ir mājaslapa, kurā arī ir jābūt cenai. Un iedomājieties, ja tagad revenue menedžeram tiek iedot cenu politika mēnesim uz priekšu, vai diviem, vai trijiem, katram tā ir savu stratēģiju, kā to dara. Kamēr viņš maina katrā no šiem kanāliem atsevišķi ejot iekšā tā saucamā ekstranetā mainot cenas, tās cenas vairs nav aktuālas. Viņas ir zaudējušas savu spēku, jo cits jau ir kaut ko pamainījis vai nācis klajā tas, kad pēkšņi brauc uz Latviju Madonna un visas viesnīcas tulītās būs piebukotas. Attiecīgi slēgt pārdošanu, atvērt pārdošanu, bet vēl pie pārdošanas, kas ir ļoti būtiski, katram no šiem kanāliem ir sava specifika. Specifika tāda, kad viņi prasa tā saucamos, pieņemsim alotmentus, garantētos numurus, lai arī ko tu būtu pārdevis, cik tu būtu pārdevis, šim konkrētajam pārdošanas aģentam
pienākās no tevis, vismaz pieņemsim 3, 5, 10, atkarībā no tā, cik istabas skaits viesnīcā, pienākās garantētie numuriņi. Vēl jo vairāk tas attiecās uz lieltirgotājiem. Tāpēc ir ļoti grūti izkontrolēt to, cik daudz tu ievieto, cik daudz tev nopērk, jo tas viss prasa laiku. Laiks ir atbilde uz visiem jautājumiem. Tālāk, kā notiek rezervācija? Es nedaudz tagad stāstu jums tieši to modelīti, no kura mēs tagad ejam prom un nonāksim pie kaut kā jauna, kas arī ir tas, kas ir atvieglojis mūsu ikdienas darbu. Daudz noteikti no viesnīcas pārstāvjiem, kas šeit ir, zin šo te lietu, cik tas ir smagi, ja piņemsim no tiem pašām otām nāk rezervācijas uz faksu. Tas ir murks. Iedomājieties, katra rezervācija dienā viņas var būt 20, 30, 40, 60 līdz pat 100 sasniegt. Un ja katra rezervācija nāk cauri faksu, faks var salūst. Viesnīca strādā 24/7. Tas var notikt brīvdienā, tas var notikt naktī. Viesis var atbraukt, bet viņa rezervācija nemaz nav. Viņa ir iestrēgusi faksā. Tāpatās arī, tad, kad atnāk rezervācija caur faksu, šī rezervācija ir jāievada PMS sistēmā. Tāpatās tās rezervācijas, kas nāk uz GDS kanāliem, arī tās ir jāievada PMS sistēmā. Visas rezervācijas, kas nāk neatkarīgi no kurienes, viņas atsevišķi jāiet un jāievada PMS sistēmā, kas ir ļoti darbietilpīgi. Attiecīgi, kāds no rezervācijas darbiniekiem tanī brīdī viņam var būt slikts garastāvoklis, viņam kaut kas var aizmirsties, viņu kāds var pasaukt, viņu var kāds nokaitināt, viņš var kaut ko aizmirst, kaut ko neizdarīt un neuztaisīt rezervāciju. Tāpēc, protams, tas ir ļoti sarežģīti. Kādi mums ir trūkumi šajā visā? Neprecīzs cenu monitorings, to mēs sapratām. Cilvēciskais faktors, secinājums mums ir, cenu un rezervāciju nepārskatāmība. Lai mēs varētu saprast to, kas mums ir piebukojis, ko piebukojis, jo rezervācijas nāk visu laiku. Un ja šodien paprasīt, kāds ir noslogojums, viņš var izmainīties pusminūtes laikā un jau varbūt viesnīca pavisam pilna, vai atkal notikusi anulācija un viņi ir tukša un tūlītē ir kaut kas jādara. Tāpēc tad pastāv šīs overbooking iespējas, ka tiek pārdots vairāk nekā tev ir, ko viesim piedāvāt. Kā jau arī minēja allotmenti, tie ir tie garantētie numuri, kas tev ir jānodrošina lieltirgotājiem, lai viņam viņi būtu pieejami. Un galvenais, nav tiešas komunikācijas ar klientu. Tu nevari ar klientu sazināties tiešā veidā, izņemot tās rezervācijas, kas nāk tieši uz viesnīcu, bet kas ir pamatā iet caur šīm otām un GDS kanāliem. Un, protams, starpnieku komisijas, kas arī nav maz, tas prasa ļoti daudz izdevums, un katra viesnīca, protams, vēlas veikt kaut kādas darbības, lai to visu varētu iekonomēt. Pastāstīšu, pie kā mēs esam tagad nonākuši. Tas varētu būt revenue menedžers. Vismaz es uzskatu, ka mums viņš šādi nedrīkst sēdēt, bet principā viņam ir ļoti daudz laika. Tagad viņam ir ļoti daudz laika, lai izstrādātu cenu. Jo, izmantojot konkrēto tūlu, mēs varam akumulēt pilnīgi visu iepriekš teiktos kritērijus, pēc kura tiek noteikta cena. Mēs varam to visu savākt vienu vietu. Vienā vietā apskatīties aktuālās cenas partneru viesnīcās, aktuālo situāciju, kādi notikumi notiek Latvijā, apskatīties to, cik daudz ir pierezervēta viesnīca uz konkrētiem datumiem, kādas pastāv iespējas anulācijām, jo šis tools arī palīdz pārskatīt, veidot statistiku, pieņemsim, jo lielās viesnīcās vislielāko noslogojumu bieži vien rada tie ir turoperatori, vai tur aģentūras, un attiecīgi ir ļoti daudz anulācijas iespējamības, un ar tūlu palīdzību mēs varam vienkārši izanalizēt visi mūsu partneri, un cik daudz, piemēram, pagājušajā gadā konkrēts turoperators ir devis rezervācijas, un cik ir bijušas anulācijas. Tādā veidā mēs saprotam, kāda prognozējumība varētu būt uz priekšu, un no tā vadoties mēs varam prognozēt arī to, kas varētu notikt ar viņu šogad, ja nekas cits nav radikāli mainījies. Tātad revenue menedžeram parādās bišķiņ vairāk laika. Mēs viņu, protams, noslogosim uz priekšu, viņš tā neatpūtīsies. Tālāk, kas notiek ar cenu?
Tad, kad ir cena, pateicoties šim tūlam, viņš vienkārši pāris klikšķiem, šī cena nonāk PMS sistēmā un jau PMS sistēma nodod uz centrālo rezervācijas sistēmu un attiecīgi šī cena aiziet projām uz visiem rezervāciju kanāliem vienā brīdī. Protams, vienīgais, kas ir darbs, tas ir, mēs redzam, meitenīti, kura noteikti pilngadīgi, nepilngadīgi nestrādā pie mums. Tas ir mūsu rezervācijas darbinieces, kuras veic komunikāciju ar mūsu viesiem. Viņas ņem cenu no aktuālā PMS sistēmas un redz to, kāda šodien ir cena, kāda rīt cena un cena, kas ir savadīta vismaz savu pusotru vai pat divus gadus uz priekšu. Attiecīgi tādā veidā šī cena nonāk ļoti ātri visos kanālos, un ja mēs veicam kaut kādas izmaiņas, tad mēs esam ieguvuši laiku, pa kuru mēs varam darīt citas aktivitātes. Tālāk, pats rezervācijas process. Ja mēs atceramies agrāk, rezervācijas nāk no daudz dažādiem kanāliem, pa faksu, e-pastu, un tas viss ir jāapstrādā, tas viss ir jāievada. Kamēr tu ievadi pāris rezervācijas, no cita kanāla ir atnākušas vēl rezervācijas un ir klasiskais overbookings. Ir tīpaši tādā periodā, kad ir ļoti liels pieprasījums. Un vēl jau vairāk, ko mēs zaudējam? Mēs zaudējam peļņu. Mēs nepaceļam cenu atbilstošā periodā, kad mēs to varam izdarīt. Tāpēc arī dotajā brīdī redzot, pateicoties jaunajai mūsu platformai, mēs varam ļoti operatīvi pieņemt rezervācijas, kas automātiski nonāk PMS sistēmā un recepcijas darbiniekam, rezervācijas darbiniekam cenas un visi nosacījumi ir pieejami tur patās skatoties monitorā. Tātad, ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam tas, ka tas ir efektīvi, minimizējam cilvēcisko faktoru, protams, darba resursus mums parādās daudz vairāk, mēs izslēdzam šo overbooking iespējamību. Tātad mēs varam apstrādāt lielāku rezervāciju skaitu, jo citreiz ir bijis tā, kad varbūt tās arī tie viesnīcnieki, kuri ir no faksa saņēmuši no bookinga, pieņemsim rezervācijas, saprot, kad nāk rezervācijas, bet recepcijas darbinieks saka, ka bet ir vēl daudz neapstrādāts. Kā mēs zinām, kas tādī datumā notiek, varbūt tās uz to datumu caur mājaslapu ir piebukojuši 10 cilvēki, bet mums ir tikai varbūt tās divi numuri palikuši, bet vēl uz galda stāv čup ar neievadītām rezervācijām. Tā kā no tā mēs esam izbēguši. Un mums ir pilnīga allotment kontrole. Mēs skaidri zinām, cik kurā sistēmā, pateicoties centrālam rezervēšanas kanālam, mēs varam konkrēti atsekot, cik kam ir iedot kāda allotmenti. Nu jā, protams, un tā arī ir cenu kontrole. Kādi varētu būt trūkumi? Patiesībā es gribēju šo jautājumu uzdot jums. Skatoties uz to, kad mēs esam ļoti daudz ko atrisinājuši, pateicoties šim tūlam, pateicoties tam, ka mums viss notiek ļoti ātri, efektīvi, operatīvi, varbūt kāds no jums varētu pateikt, kā jums šķiet pie šīs jaunās sistēmas, kādi varētu būt trūkumi? Nav. Trūkumu nav, ne, es gribu teikt, trūkumi ir vienmēr. Kā es teicu, reviņu menedžers nevar taču atpūsties visu laiku. Tā, tas ir komisijas. Tas ir lielās izmaksas, ko mēs maksājam visiem rezervāciju kanāliem. Un, protams, var pateikt, kā tad bez kādas lielas rezervācijas platformas. Protams, tā ir arī reklāmas platforma. Nebūt lielā, teiksim, rezervāciju kanālā nozīmē to, ka varbūt viesi pat tevi neuzzina. Jo liela daļa viesu, ko viņi dara, viņi var noskatīties tanī pašā bookingā vai Expedia atrast tevi, bet viņš pēc tam aizies uz mājaslapu, paskatīsies, varbūt tur ir vairāk bildes, varbūt mājaslapa vispār nestrādā, apskatīties ēdienu karti, ko vēl viesnīca piedāvā, varbūt ir kaut kā digitalizēta skaista 360 apskatīties pašu viesnīcu interjeru, ko viņš tur var darīt. Atverot mājaslapu, protams, mēs varam uzlikt pop-up, kas izlec un pasaka book direct. Un tādā veidā mēs uzreiz pasakam viesim to, kad nākot pie mums patiešo, mēs varam viņam daudz ko vairāk iedot. Protams, daudzi zina, kad ekstranetiem šā tad mēdz būt tāda vēlme veikt cenu paritāti, bet cenu paritāte tā nav lielākā problēma, jo pateicoties labam booking engine'am rezervācijas mājaslapā šim te motoriņam, mēs varam ļoti daudz ko arī viesim pateikt.
vai mēs varam pielikt klāt viņam, lai viņš pasūta caur šo te rezervāciju augļus numuriņā. Viņš var pasūtīt vīnu, viņš var pasūtīt transferu nolidost, uzlidost, līdz pat tam, ka viņš var pasūtīt biļetu uz cirku vai uz dziesmu svētkiem, gan laikam nē. Bet uz ļoti daudziem visādiem pasākumiem viņš noteikti to var izdarīt. Tāpēc arī viesnīcas, domāju, noteikti to izmanto, to dara. Un ja pieņemsim notiek cenu paritātes monitorings, mums ir tāda pati cena kā visos citos eksternetos, taču atverot mūsu booking engine, ievadot konkrēto pieņemsim promo kodu, viņš saņem daudz labāku piedāvājumu nekā viņš to dara konkrētajā rezervācijas kanālā. Tur es atkal varu pateikt mūsu kolēģiem paldies tie, kuri ir izstrādājuši, kuri mūs pārliecināja, kuri mūs iedrošināja un kuri mūs promotēja un kuri mūs atbalsta un atbalstīs visu laiku. Un galvenais tas, ka tie ir mūsu vietējie. Ja? Tāpēc mūsu komunikācija ļoti ātra un šis rezultāts ļoti labi tiek sasniegts. Tālāk mums ir personīgs kontakts ar viesiem. Mēs jau tad varam ar viesi kontaktēties, uzdot kādu jautājumu, kaut ko ieteikt, atbalstīt viņu. Tātad mēs esam personalizējuši konkrētu rezervāciju. Tātad attiecīgi tālāk seko individualizēts servis un pakalpojums. Viņi arī nesamaksāja, bet es nevaru par viņiem nerunāt. Jo patiesībā tas ir tas, kas mums ir ļoti daudz ko atrisinājis. Tas ir GuestJoyce. Varbūt esat dzirdējuši. Kuri dzirdējuši? Paceļiet lūdzu roku. Jā. Tagad jūs zinat, cik daudz no viesnīcām šeit ir. GuestJoyce principā ir ļoti laba lieta, kurā vismaz mūsu viesnīcā ir palīdzējusi, teiksim tā, samazināja mūsu reviņu menedžeram darbu par 80% un mēs vēl pielikām 90% klāt, ko darīt ar šiem te viesiem, kurus mēs varam dabūt pa tiešo. Protams, advancēts booking engines, tas ir arī risinājums, kā jūs arī jums minēju, ja, tas ir tas, kā tu runā caur mājaslapu un tālāk caur šo booking engine, kurā jau viesis veic šo rezervāciju. Un par pop-up baneres pasteidzos jau pateicu. Labi, ko dara GuestJoyce? GuestJoyce tas ir tāds tools, kas praktiski, es teiktu tā, nofendrē viesi no otām, teiksim, no tiem kanāliem, kā mēs zinām, tie Booking, Expedia, HRS un tā tālāk. Ko mēs iegūstam? Protams, tās vairs nav tādas komisijas. Pirmā rezervācija, protams, nāk tieši no šīs otas, bet tālāk jau tev ar viesi ir iespēja komunicēt. Kā mēs redzam chronoloģiski, viesis pieņemsim veic rezervāciju un viesnīca viesim aizsūta informāciju patiešo par viesnīcas iespējām, par to, ko viņš var darīt viesnīcā un kaut vai par to pašu, par parkingu, ka tas ir maksas vai bezmaksas, kas varbūt konkrētajā platformā nav bijis pateikts, par visām iespējām, kas ir viesnīcā. Par papildus pakalpojumiem, un tādā veidā mēs jau viesim pasakam, ko viņš varēs darīt šeit, kad viņš ieradīsies. Jo ja viesis veic otā, tieksim, rezervāciju, viņam šī informācija nav tikai tāpēc, ne, viņš var viņu iegūt ieejot mājaslapā, tad viņš atkal nožēlos, ka viņš neveic rezervāciju tieši ar mājaslapu, bet viņš nesaņem tik daudz informācijas. Viņam atnāk tātad šī te vēstulīte par to, ka viesnīca viņu gaida. Tālāk, protams, liels iegūms ir tas, kad mēs varam plānot to, ka šis viesis būs mūsu turpmākais tiešais viesis, jo mēs jau būsim uzņēmuši viņu kontaktu, mēs viņam būsim piedāvuši kaut ko labāku nākamajai reizei, nekā viņš to veiks rezervāciju, kā viņš to ir veicis līdz šim kādā no šīm otām. Tātad, pēc izbraukuma mēs viesim nosūtam atkal ēpastu un viņam pateicamies par to, ko viņš ir ka viņš ir izvēlējies mūsu un aicinam, protams, viņu, lai viņš nākamreiz veic rezervāciju caur tiešo pie mums viesnīcā. Bet kas vēl ir ļoti svarīgi? Es esmu dzirdējis tādu gadījumu, kad tas bija nesen pat es vienā viesnīcā Polijā gribēju nobukot numuriņu, un es teicu, ka es redzu, ka caur bookingu ir labāka cena, nekā es pie jums tieši varu saņemt cenu. Viņi saka, jā. Es saku, bet tad uztaisiet man kaut vai upgrade. Viņš saka, nē, veiciet bookingā rezervācijas, bet jūs taču zaudēsiet komisijā. Nu, un, bet mums būs labas atsauksmes. Nu, nebūs vairs labas atsauksmes, jo nav sakārtot šī struktūra. Atsauksmes nav vienīgā vieta, kā reklāmas platforma, šīs te otas, kurām tu maksā komisiju. Mēs visi labi zinām, ir, piemēram, TripAdvisors.
Guest Joyce viesu atsauksmes noviras uz TripAdvisori, kas mums neko nemaksā. Un attiecīgi negatīvais vērtējums paliek viesnīcā, kā es tās minēju, jo piemēram, tad, kad viesim atnāk vēstulīt pēc tā, ka viņš palika viesnīcā, viņam ir iespēja mūs novērtēt no 1 līdz 5. Ja viņš izvēlās līdz 3, tad šī viņa negatīvā atsauksme nonāk uz viesnīcu. Bet ja viņš mums novērtēs no 4 līdz 5, tad tas aiziet uz TripAdvisori. Bet mēs ar viesu varam komunicēt, ja kaut kas viņam nav paticis, un atrisināt šo jautājumu, un tādā veidā negācijas paliek tā, ka mēs viņus risinam, un nākamreiz viņam iedodam kaut ko jauku un feinu, kā pateicību par to, ka viņš mums runā. Un tādā veidā mēs vēl vairāk personalizējam. Kopsavilkums. Tātad es tā ļoti īsi. Es domāju, jūs katrs esat izdarījuši secinājumus kā kopsavilkumu paši priekš sevis. Vairāk tiešām ļoti daudz analītiskie instrumenti, kas palīdz mums cenu celt augšā, jo mēs tādā veidā neņemam tās rezervācijas, ka tikai kā piemēra pēc tās viesnīcas, kurās ir konferenču zāles, jūs ļoti labi zinat. Vasarā, pieņemsim, ir liels noslogojums viesnīcā un atnāk kolosāli nedēļu gara konference ar 200 dalībniekiem, kuriem visiem vajag dzīvot, bet tev tur apakšā rezervācijā stāv grupas piebukots, kurām nav pat full boards. Bet tikai bed and breakfast, ja tu saproti, cik daudz tu zaudē. Šis tools palīdz analizēt un saprast to, kāda prognozējuma, kāda iespējamība varētu būt tam, ka tu saņem labāko klientu, kāds tev būtu vajadzīgs. Labi, tātad vēl viens tāds grafisks, teiksim, parādīšu tikai tādu nelielu ieskatu, cik daudz IT spēja risināt, lai tālāk jau nodrošinātu viesa pakalpojumus viesnīcā, bet tas, lai tad jau paliek citām reizēm, un katram no jums, protams, šie te instrumenti ir arī jūsu darba vietās, bet var teikt to, ka mūsu pieredze, strādājot un attīstot un iepazīstoties ar dažādiem jauniem IT risinājumiem, ir palīdzējis iekonomēt naudu, personalizēt attiecības ar viesnīcas viesiem un tādā veidā viņiem vairāk pārdot, efektīvāk un dārgāk. Jā. Labi, nu tad mēs esam sasnieguši galamērķi. Gribu no visas sirds pateikt paldies arī kolēģiem, kas palīdzēja, ka šī prezentācija ir tapusi, jo viens es to nevarētu, gan ar ieteikumiem. Paldies, ka klausījāties un tad es domāju, ka jau kaut kas jums noder.